Re, viss ēters ir te! 365 radošas idejas zinātkāriem bērniem. Tāds nosaukums dots grāmatai, kas ir radošu, izzinošu, pētniecisku ideju krājums pirmskolas vecuma bērniem. Idejas apkopotas, iedvesmojoties no Latvijas sabiedrisko mediju, vecāku un bērnu redakcijas un bērnistabas krājumiem. Un LSM.lv bērnu satura redaktora un grāmatas autora Ināra Antiņš šorīt pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt un tik skaista krāsaina grāmata līdzi. Prieks, ka jūs to tā novērtējat un mums arī ir lepnums. Un es domāju, ka vecākiem bērniem jā, un visiem. Pedagogiem nu, tā ir viena skaista jauka ziņa par radošu, burvīgu nākamo gadu. Grāmata krāšņa atteic gan 432 lapus. Es skatu tās visas idejas 365 dienām vispār izdevās apkopot. Idejas tapušas jau ir sen, jo kamēr vien ir bērnistaba un vecāku sadaļa, un tas jau ir kā mēs svinēsim vasarā jau 5. Dzimšanas dienu, ir jau nopietnas vecums. Un vienmēr ir bijis tā, ka vecākus ļoti interesējušas tādas idejas, ko darīt kopā ar bērniem, kas vien liecina, ka vecākiem ir laiks, kuru viņi var veltīt saviem bērniem. Bet tad, kad sākās mājasēde, tā situācija nedaudz izmainījās, jo vecāki bija mājās, bērni bija mājās un pieprasījums pēc dažādām aktivitātēm auga. Un mēs taisījām mēnešu kalendārs un nedēļu noslēgumu kalendārs, jo redzējām, ka vecākiem šīs idejas ir nepieciešamas. Un radās doma, ka mēs varētu apvienot labākās un pamatīgākās no savām idejām un šīm idejām pieaicināt klāt arī pirmskolas pedagogus. Nu, tad līdz ar to gan skolotājs var strādāt ar bērniem, viņš šeit rast idejas, gan arī vecāku mājās. Un tad viņi, es domāju, tas labums ir arī vecākiem, jo viņi spēja saprast labāk, ko tad bērniem dārziņā tur, ko viņi tādu dara. Nu, piemēram, mazliet ilustratīva, lai mūsu skatītājiem ir skaidrs, ko tad šajā grāmatā var atrast. Grāmatas saturs ir pamatojoties uz izglītības ministrijas vadlīnijām, tātad te ir viss saturs, ko vienam mazam bērnam, nu gada laikā, ko viņš varētu redzēt, saprast vai kas viņu varētu interesēt. Jo loģiski, viņš redzēs visus gada laikus, bērns piedalīsies dažādos svētkos, kopā svinēs un to darīs mājās, to darīs dārziņā. Un tad ir tās aktivitātes ir apkopotas tā, ka pieaugušajam cilvēkam ļauj saprast, ko tad bērns ar šādu aktivitāti var iemācīties. Jo pieaugušais uz tām lietām skatās mazliet citādi. Ja bērns grib rast tikai prieku, piemēram, lēkājot klasītes, ja, tad pieaugušais stāv klāt un domā, viņš iemācīsies arī skaitīt vēl te klāt pie šīs aktivitātes. Un iemācīsies vēl kādas fiziskas aktivitātes darīt, ko iespējams iepriekš nedarīja. Tā kā grāmatā šīs idejas ir apkopotas pēc iespējas plašāk un vairāk, lai būtu liels klāsts un vecāki varētu attīstīt to domu paši mājās, izdomāt vēl kādu citu. Spēlējamies un mācāmies kopā. Spēlējamies un mācāmies kopā, bet grāmatas beigās ir tāds liels tabulas, kuras šķērsgriezumā to saturu ļoti labi ļauj atklāt. Un tas noderēs bērndārza audzinātājiem un vecākiem un jebkuram, kurš, piemēram, grib izdomājis, ka viņš grib kaut ko ļoti konkrēti iemācīties vai izdarīt. Tā kā. Es varētu palikt jums atvērt varbūt 126. lapusi. Es vakar nedaudz pārskrēju pāri šai grāmatai. Kas tad tur par nodarbi ir un kas tad tur ir 126. Tad jūs jau vakar skatījāties jā, nedaudz, un man kaut kā tieši ļāv savam iekšējiem bērnam pamosties un papriecāties. Ak, šī skaistā! Šī skaistā svešula! Es jau mācījos. Šī skaistā svešula! Jā, jūs mācījāties. Mācāmies pupu, pipiņu, upu, vapa, lopu, dupu. Japa. Japa. Jūs arī mācāties pupiņu valodu? Nu, protams. Mums ir pupiņu valoda un mums ir arī... Kāds labums no pupiņu valodas? Pupiņu valoda trenē runāšanas prasmes, izrunāt dažādas skaņas, māca ritmu bērnam, māca būt vērīgam. Tā kā, un tā ir, protams, viena smalka jautrība un iespējams arī kāda slepena valoda, ja tāda ir nepieciešama. Tur ir daudz labumu. Varbūt šo jautrību jau var arī šajā arī tā kāds bērns izmantot. Jā. Nu, ko protams. Mēs noteikti novēlam, lai grāmatē daudz lasītāju, gan lielu, gan mazu, lai iet paldies jums. Paldies. Skaista dāvana arī Ziemassvētkos un lai jums arī jaukši Ziemassvētku laiks. Paldies. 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 Paldies.